Šoreiz raidījums Latvijas stāstu personības par lāču māmu Velgu Vītolu. Velga ir rapusies kokā pakaļ bezpalīdzīgam lāču mazulim, slaukusi āļu māmu un pat riskējusi ar savu dzīvību, lai tikai dzīvniekam būtu labi. Raidījumā stāsts par viņas neticamo, piedzīvojumiem bagāto dzīvi. Velga Vītola Līgatnes dabas takā strādā jau 34. Gadu. Sabiedrībā viņa ir zināma kā lāču māma. Šādi viņa dēvē pateicoties lācinai Ilzītei, kurai Velga izglāba dzīvību. Nu, Ilzītes dēļ man ir tas nosaukums lāču māma. Ja, nu, teiksim tā, nu, godīgi. Ja Latvijā man dažreiz bērni nāk te grupas, viņi saka, jau reku lāču māma. Paprast, kāds man īstais vārds, uzvārds, to nezinu. Man tāds sinonīms, zinat, kā es smejos lāču māma. Nu, tas ir... Es pat tā nevaru atbildēt. Tas ir kaut kas, kaut kāda daļiņa no manas dzīves. Nu, nu, tā jocīgi jau pateikt, nu, dzīvnieks tu nevar uzskatīt par saviem bērniem. Ja es kādu saku, tad es saku to pilnīgi savādāk. Es saku, tas dzīvnieks uzskata mani par savu mammu. Nu, es, protams, būtu nepareizīt, ka es uzskatu, ka tas ir mans bērns, tas ir mans bērns, Zaķis ir mans bērns, Vāver ir mans bērns. Protams, ka tā nav, ja? Bet tam dzīvniekam, ja viņš aug pie cilvēka, tad tas cilvēks, nu, gribi, negribi, viņam cilvēks ir viņa mamma un tā tās attiecības veidojas. Un Ilzīt, tas ir tāds liels brīnumu stāsts. Viņa piedzima tepat pie mums Līgatnes dabas takās mūsu lāču pārim. Un Ilzīte ir 4. Gadā jau dzimušais bērns, kas pirmies 3 gados visi dzimušie lācēni aizgāja bojā. Un tikai tas bija tas iemesls, kāpēc man vispār varēja ienākt prātā, paņemt viņu, mēģināt paņemt augšā un pamēģināt viņu audzināt. Protams, saskaņojot ar mūsu direktoru, jaunu ar vadību, vai man būs atbalsts, vai mans mēģinājums izdosies. Nu tas bija, nu, tā tāds pilnīgs eksperiments, ja, jo es zināju, ka, teiksim, lejā viņa noteikti pirmā diennaktī nomirs, jo lācēna dzīves ziemas vidū, ja, tas ir janvārs, tas ir augstums, viņa ilgāk pa diennakti neizdzīvotu, tad es domāju, nu man varbūt padzīvos dažas dienas, nu varbūt drusciņu, nu pamēģināšu, jo reāli neies man nevarēja pat pateikt, kā viņš ir jākopi, kā jārūpējas, bet tikko dzimošu lācēnu, kas nav dabūjis mammas pienu, un zinat, ka lācēns viņš ir šitik liels. Viņš ir apmēram uz plaukstu, viņam nav ne atstiņas, ne dzirde, viņam nav nekādu maņu, vienīgi skaļā balsi, ja, ko bļaut. Un viņš var ap pus kilogramu. Nu, stāties priekšā, kas tas ir pa mazu vārgu, viņai pirmā iesauka mūžā bija Žurka Kornēlija, ja, tāpēc, ka viņa nu, tiešām nu, nepēc kā neizskatījās, tikai nepēc lāču. Nu, un tad tas stāsts sākās. Nu, viņš bija ļoti smags un ļoti dramatisks, un tu pieķeries, protams, pa daudz tam lācim. Nu, tas ir tāds stāsts par brīnumu, kam bija atļauts notikt manā dzīvē un kuram noteikti bijis, nu, iemesls, kāpēc man bija atļauts viņai izdzīvot, ja? Un augt mājā kopā maniem bērniem, kopā spēlēties, kopā staigāt pa mežu, ja visam tam brīnišķīgam dzīves ciklam. Tas bija tāds, es domāju, kad, nu, kā es to tiešām godīgi no sirds uzskatu, ka Ilzītes uzdevums ir mācīt cilvēkiem labestību. Mīļumu, labestību, atjaunot drusiņu to saiti starp cilvēkiem un dabu. Un es vispār uzskatu, ka, nu, Līgatne, ja, un tie dzīvnieki, kas šeit ir, ja, saprot, man, nu, tā kā ir nelabvēļa, tad mani, protams, teica, ot, Velga vainīgi pieradina dzīvnieku, ja, izaudzē, nebrīvē, un tagad, ot, ir problēmas, vajag, teiksim, jaunu voljeru un tam līdzīgi, ja. Bet, saprotat, visi tie dzīvnieki, kas ir nokļuvuši Līgatnes dabas takām, neviens nav dabai atņemts. Nu, bet es ietu pa mežu, ja, jeb atņem, teiksim, ot, ieraugu mazuli, man gribas, es stiepu mājā, lieku gultā un audzēju. Es tā noteikti nedaru. Bet ja viņš viena, otra, trešā iemesla dēļ ir nokļuvis jau pie cilvēka, teiksim, Ilzītes vecā gal galā dzīma Rīgas zooloģiskā dārzā. Viņu uzauga Rīgas zooloģiskā dārzā. Pieradināt viņus vēl vairāk, kā viņi pierada Rīgas centrā, var teikt, augot, nu tas vienkārši nav iespējams, ja? Ilzīte, ja viņa nebūtu pašlaik šeit, tad viņa būtu sen nomirusi 13,5 gadus atpakaļ. Jo 11. janvāra Ilzītei būs 14 gadi, ja? Viņai būs atkal dzimšanas diena, ka viņa saņems šiem savu dzimšanas dienas torti un tā. Un es domāju, ka tas ir tas stāsts par, nu, ka cilvēki brauc, viņi grib to labestību, ja, to mīļu
Un tā ir tāda kā gandrīz vai mīsija, ko Ilzīte nes. Man teiksim, es saku, man ir bijuši grupa, ka iet garām. Saka, jau reku lāciet, cits pusaudžs zēns. Viņš saka, tā, tas ir tā taču Ilzīte. Saprotat, tas nozīmē, ka Ilzīte ir kaut kas vairāk kā vienkārši lācis mūsu purvā, ja, no kura mums varbūt baili. Ja, un Latvijā, ka lācis iet tur kaut kādu bišu stropu postīt, tad jau ir gals klāt, vai ne? Nu, mēs nemākam. Cilvēki aizgājuši ļoti tālu prom no dabas. Mēs esam pazaudējuši to saikni ar dabu, kaut gan mēs esam viena pasaule, vienas pasaules daļas. Ja? Un Ilzīte tāpat kā pārējie dzīvnieki, kuriem man ir pa kuriem es varu pastāstīt šādu veidu stāstus. Es ļoti ceru, ka man drusiņi izdodas to saikni atjaunot starp dabu un cilvēkiem. Velga kopā ar Ilzīti piedzīvojas gan sirdi plosošus, gan humora pilnus brīžus. Savu šo dzīvi kopā ar dzīvniekiem ir grib, negrib jāuztver ar humoru. Savādāk tas nav iespējams. Pirmais, kas ienāca prātā, tādi ļoti daudz stāst, bet tas, kā es Ilzīti kāpu kokā pakaļ, ka viņa maslēcēns uzkāpa kokā, un es tik fotografēju, un es tik laimīgi, un kāpu tikai augstāk tādā ozoliņā nelielā. Ja? Es tevi bildēšu, nu tagad es esmu sabildējusies, nu tagad nu kāp zemē iesim tālāk. Izrādījās, ka lēcēns nemāk nokāpt zemē no koka, ja? Un viņš sēž savā koka galotnē un brēc pa visu mēžu, jo viss mamma glāb, es te sēžu. Tas, ka lāčiem, viss tās anekdotes, kas ir, ka lāčiem no stresa piemetās saurai, tā ir patiesība 100%, ja? Un, protams, ja lācēns stresā sēdēja ozola galotnē un brēca, nu tad zināt, kāds bija tas koka stumbrs, ja? Es ļoti ilgus gadus šo to gadījumu vienam nestāstīju, tas bija zem mana goda, man bija kauns. Tagad es droši jau par to esmu tikus pāri un varu stāstīt, ja? Un saprotat, un es tur tēloju, ka es eju prom un nāku apakam, ka es esmu aizgājis. Un, bet es nevaru aiziet, mēs esam bijuši aizgājuši staigāt, mēs esam mežā, es jau nevaru arī lāci pamest, lai ietu kaut kādu strepšķi pameklēt, vai ne? Nu, un tad, kas man atlika, es vācu pa mežu kritalus, zarus, izkaugoju, lai tiktu pirmam zariņam klāt, nu, bija man baigā lieltā vēsta kāda jāuztais, rāpos lācim pakaļ. Un, nu, pa to stumbru kāds viņš bija, ja? Un tad, kad es biju uzkāpus augšā, tad, protams, jā, mamma atnākusi bučas uz visiem vaigiem, mēs esam tik priecīgi un laimīgi, mamma tagad izglābs. Bet es domāju, ka es viņu kaut kā paņēmšu no vienu roku turēšu, nu kaut kā mēģināsim tikt kulturāli lijā, bet izrādās, ka viņai, nu viņa arī nobijusies, viņa ir stresā, viņa turās pie tā koka un kā es viņu gribu no koka atņemt, viņa man kampi. Jo viņai liekas, ka viņa, nu ka viņai baili, un tad iedomāties, lejā mēs kāpām tā, es vienu roku turēju viņai skausta. Un vilku uz leju un otru roku štā te pārliku viņai kājas uz zemi par to stumbru. Turējos es kājām. Kā mēs sveikā nonācām lejā, vēl tagad nezinu, ja? Bet, nu, protams, neviens to neredzēja. Mēs bijām divas mežā, ja? Mēs, nu, daudz tādi gadījumi. Nu, arī voljerā un šeit jau, kad liela bija un to gadu, kad staigājām, kad pierdinājām. Es saku, Ilzīte, taču maz es aizsūtīju uz televīziju savu meitu, ka viņa istabā spēlējās Ilzīte un man meita, taču viņa ne, minimani konkursā, jo neviens viņa, protams, neatminēja, ja, kad viņa auglē mājās lācis. Jo viņa attēloja to tādā veidā, nu, tad lācis bija šitāds un viņa gulēja kartona kastē ar siltā ūdens pudelēm blagus. Ja, un, nu, viņa rādīja, kā viņa maina lupatiņas, kā maina kasti līdz dzīvniekam, aiz tā komisija aizdomājās, bet līdz lācim jau neviens neaizdomājās, vai ne? Un, nu, kas vēl ļoti daudz gadījumi, nu, tā, ja atceroties, tas ir kā filmēja dzīvniekus. Tagad es jau, kā saku, visu paņem datorā, uztaisa da jebko, ja? Visas ainas, bet tad, tenīs padomu laikos, nu, tos trīs gadus atpakaļ jau to nevarēja un visu vajadzēja dzīvē. Un tad bija ļoti interesanti, teiksim, nu, visi latviešu filmas, ļoti daudzās latviešu filmās darbojas līgatnes dabas taku dzīvnieku. Un tad piedabūt, lai to dzīvnieks, lai viņš atrodas tur, lai dara to, ko vajag operatoram. Redz, jūs man pasakat, es te stāvu, ja, pamēģinu to dzīvniekam pateikt, lai viņš tur stāv un skatās tādā virzienā bezcerīgi, ja. Pirmais latviešu tas operators atbrauc, mums vajag stirnas atseglītēs, nu, es vienkārši pasmējos, ja. Tenībšā laikā Natālija Bondarčuk uzņēma savu filmu Bembi bērnība, ja, kur bija aktieri, ja, un tad taču viņi trīsreiz brauca, ko tik mēs nedarījām mazu Alnēnu un vasaras vidu un liku visi Alnim uz ragiem, ko viņš tā kā viņu aizmet prom. Ja viņi pēc tam Maskavā uztaisījušasot filmu, filme. Nu tagad ir moderni pēc tām ārzemju seriāliem, ja, ka tie humora gadījumi, kas ir gadījušies filmēt. Nu tad viss Maskava ir rēkusi par mani, ja, kā es kaut kur tur lecu skrienu, jo saprotat, viņi saka motoru un sāk filmēt, kad es to visi labos klāt, teiksim, rāpoju, brīdī.
briedim, ja uzlieku briedim uz ragiem, pati lecu prom. Nu, kāda esmu, tāda esmu. Ja, nu, saprotat, un viņi pēc šito te uztaisīja humoru raidījumu. Ja, nu, varbūt labi, ka es to neesmu redzējis, ja, kā saka, es izblomējos. Ja, bet, un visādi šitādi zainas, bet man tas ļoti patīk. Man godīgi patīc tas darbs. Un tā, ka nu daudz, nu, par tiem gadiem jau šitādi atgadījumi, zina, tie bezgalīgi, ja. Vēl kā bieži nāks uzklausīt sabiedrības pārmetumus par šķietami nepareizu rīcību. Tas ir attiecībā uz visiem dzīvniekiem. Es esmu dabūjis nu, vienā dzīves posmā vairākos varbūt, bet vienā īpaši pārskatu sapietos milzīgos pārmetumus. Ja? Par to, ka nu, kaut kur es parādos kopā ar dzīvnieku. Man vēl un vēlreiz gribas teikt, es neesmu muļķīga, izlutināta pilsētnieku meitenīte, kura neko nesaprot no dabas un dzīvniekiem, un tagad man viņš patīk, es eju mežā, es tagad ar viņiem tur to un to. Es šo darbu daru 34. Gadu. Man ir pietiekam pieredze, es tā uzskatu, un es lieki neriskēju nekad, nekādos apstākļos, es zinu, ko es daru. Protams, visa atbilstība gulsts uz mani. Un ja tenī brīdī tas lācēns auga dzīvoklī, kurā man bija mani bērni, ja, es biju atbildīga par to, ka lai ne tikai lācēns nenodara pār maniem bērniem, bet arī lai mani bērni mazi būtam nenodarītu pār lācim. Un, protams, es biju atbildīga, lai tā savienība būtu laba, lai neviens nedarītu otram pāri, un tā ir mana atbildība, tā ir mana pieredze. Galvenais tas, ka es jau te stāvu, ja es esmu izaucinājis pat divus lāčus, ja, lāču bērns un viss tas, un es esmu bijusi nu, ar visiem dzīvniekiem kontaktā, nu tas ir pierādījums, ka es tomēr zinu, ko es daru 34 gadus no vietas. Otrs dzīvnieks, ar kuru vēlgi daudziem asociējas, ir Alnis Fredis. Nu, viņš arī brīnums, nu, jo tā, ka viņš bija mazs, viņu pieci vetārsti, kas dažādi brauca skatīt, visi teica, ka nav izredzis viņu izdzīvošanu, un tas, ka viņš joprojām ir, viņam trešā gada rudens, un šajā brīdī es, nu, esmu viņa mamma joprojām, nu, viņš man uzskata pa mammu, pa draugu, bet šomēnes pa pusē, vēl pa kaut kādu desmito daļu, viņš labprāt būtu uzskatīt man pa savu sievu, bet arī tas ir tas, ko es jums, bet jūs šito skatrs varbūt rādīsiet, daudz cilvēku šausmināsies, riesta laikā iet klāt aļņu bullim, nu, zin, te, ka viņš bija mazs arī, man cilvēki raksta, jūs nesaprotat, nu, dulai sievišķi, ja, ko tu dari, ja, kad viņš izaugs liels, viņš tev sabadīs, nu, jāzin, kā to viņu apējies, kā to viņu veidu attiecības, visi jau ir no manis atkarīgs, jo teiksim, viņa tēls, kurš bija vesels un ļoti liels tāds, un, nu, tiešām spēcīgs, viņam te būtu tie bērni mildīgi, nu, teic Fredim, respektīvi, ja, un arī citi bērni bijuši. Viņš riesta laikā, nu, kā mūsu, man kolēģi smējās par viņu, iedomājieties, viņam ir divas aļņu mammas, sievas, mīļākās, ja, riesta laikā, un es, kā mamma atnākus, un viņš te ir sievas. Mamma atnāca, sievas, mamma atnāca, paliek pie mammas, viņa man kolēģi viņa pa memīti visu saucu, ja? Jo, bet tas ir kā tu veidu attiecības, ja? Un ja tu pareizi, es pilnīgi piekrītu, ja kurš varbūt cits cilvēks būtu bīstami, viņš jau būtu sen te iebradāts, ja, zemē iekšā, jo viņam ir riesas, viņš teica uz jums skatās, viņš skatās pēc būtības ar šķību acis, jo, ja viņš tiktu jums klāt, viņš, redams, uzbruktu, ja? Un tas ir tas, es vēl un vēlreiz atkārtoju, ka ļoti jāzina un jāmākā veidot attiecības. Ir un jākoreģē katra kustība, kā tu uzvedīsies, kā tu darīsi ar viņu būt kopā, lai dzīvnieks no tevis nolasa pareizos signālus. Ja? Un tāpēc es vienmēr esmu teikusi arī citiem, no kuriem arī zvērkopējiem, ja kuri vēl audzina tādu mazu, nu, vienalga stirnāzīti, alni, briedi, nekāda viņu nedrīkst spēlēties, ka viņš mazs ir. Jo dzīvnieks nedrīkst viņš iemācīties, ka viņš ar cilvēku var spēlēties, tā ka viņš ir šitāds maziņš, un pa jokam nāka tevi badīties, nu, mums taču ļoti interesanti, viņu pabadīties pretī, vai ne? Un, bet viņš izaug šitāds, un viņš jau badīsies joprojām, a, ko es viņam varu izdarīt, jā? Nu, un tāpēc ir tādas lietas, kuras, nu, kuras ir jāzina, kuras ir ļoti, ļoti jāzina, ko tu dari. Redz, viņam tagad pilnīgi aizaudzis ir, jau nevar pat redzēt, tā viņš ir Alnis, kas mazs, es saku, vienīgais Alnis droši vien, kas esveķu biksēm staigā, jo
Viņam bija nu, vispār organizma sepse un tā pa nopietnām. Un viņam strutas bija visās malās un te viņam te uzvilka. Nu, tad viņš bija madziņš un uzvilka seķupikas, te sasējas muguras. Un laikam viņš guļē netīrum nenoiet, neieiet iekšā. Un viņš ir vienīgais, var teikt, dzīvnieks, kurš dēļ tā, ka viņš bija tik ļoti slims. Un katru dienu es gaidīju, ka viņš jau tūlīt nomirs, ka viņš jau pilnīgi brīvi man ap māju. Nu, es sēžu istabā, skatos televizorais logi, ienāk kalns un skatās uz mani, tā kā, nu, viņam ir savs televizors, man ir savs televizors, jā. Nu, tā jāsaka. Velga Vītola ir dzimusi un uzaugusi Burtniekos. Tieši Burtnieka ezera plašie ūdeņi šobrīd ir vienīgais, kas viņai dzīvē pietrūkst. Es esmu burtnieciete un ļoti ilgus gadus biju absolūts burtnieku patriots un entuziasts un nodarbojos tur ar dejošanu, ar sportu, šahu spēlēju, jahtām braucu, jāja zirgiem, vispār biju ļoti aktīvs bērns. Bet es stājos biologos un neizturēju konkursu, jo tad, bija, nu, tad nebija tā kā tagad, ja, ka tur var uzņemt nes cik, ja, tikai ja tu pats maksā. Un gadu es nostrādāju pa sirkopē, bet saprotu, ka tomēr man gribas mācīties, ja, nu un kaut kur, un par cik man nebija risks, ka es varu netikt tenīs biologos, es gāju uz Jelgavas lauksaimniecības akadēmiju, toreiz kā zooinženieros. Un tad, kad mēs ar draudzeni tur bijām otrā kursā, tad mēs jau bijām tādas beigās avantūristas, mēs braucām uz Igauniju pie zirgiem ar domu, ka mēs tur pārgulēsim kaut kādā siena kaudzītē, mums jūrlīt ceļiem, ne jaunībā, kur studentam, kuram studentam nav jūrlīt ceļiem. Un tad mēs bijām dzirdējuši, tikai dzirdējuši, ka tikai kur ir zirgu nomas punkts. Un, nu, kā, mēs tur vēl neesam bijuši, kāpēc mēs neesam bijuši, braucam, nebraucām vilcienu līdz augšlīgatnē, neko nezinot, ja augšlīgatnē mums stāstīja cilvēki, kā tos 10 km atnākt, tas bija 2. aprīlis. Un 77. Gads, 2. aprīlis, pirmā reize, kad es atnācu līgatnē, nu, nokļuvu. Un es jau teikšu godīgi, ka es kājām gāju vēl caur Remdenkalnam, caur te pat līgan centrā, manī kaut kādas sajūtas modās, bija sniga sniegs, par tu nekas labs tam laikā nebija. Bet bija tā, ka es sapratu, ka tā te ir mana vieta. Nu, visi, es sapratu, ka šeit man jānāk un jādzīvo, pat nezinot, ka te ir tāds parks, ka te būs kaut kāds sēni, neko nezinot. Un mēs, protams, tikām pie zirgiem, mēs pajājām, ja tur zirkopēs, tas šausminājās, ka mēs tādā slapdraņģī, vispār divas meitenes te kaut ko. Bet viss man bija tā, ka es arvotu apakaļ, es ņēmu ārā dokumentus, stājos ārā, jo es gribu būt šeit, ka tā ir mana vieta. Nu, un uz to mērķi no tā brīža es gāju, es domāju, es nevienu nepazinu, kas strādā Gaujas Nacionālā parkā, jā, un tad bija līgans mācību un atpūtas parks, nu tā viņi saucās. Un es uzreiz sāku braukt pie direktora Gunāra Skribas, kas toreiz bija direktors, un teicu, ka es gribu pie jums kaut ko darīt. Man mamma pat šausminās, viņa teica, ko tu tur darīsi? Es saku, vienalga, rakšu grausu, tādīšu puķis nav svarīgi. Bet šī mana vieta, un es te gribu būt, nu tas nezinu, nu viss, man nebija variantu. Par spīti vēlmai sākt dzīvi līgatnē, Velga tomēr pabeidza studijas lauksaimniecības akadēmijā, zooinženierijas fakultātē, un skola absolvēja ar izcilību. Es ilgi domāju, saprotu, tas bija padomu laiku, un tad tomēr tā izglītība, augstāka izglītība ļoti daudz ko deva. Nu, arī reāli. Šodien tas tā maz ko dažreiz dod, jā, bet tad bija tam nozīme, tam diplomam, un es turpināju, nu, tad, ja es braukāju vairākas reizes gadā šeien, pastaigāju te pat aciņām un pauguru māju, tad tikai cēla un man brālis, bija tikai pamat. Mēs vienreiz ar brāli atbraucām, es vienmēr atceros, mēs gājām par ceļu lejā, tad viņš jau tā ceļš nemaz nebija, es tīnu volieru, viņš saka, piemini manas vārdus, tu tur dzīvosi. Man likās, nu viņš jau galīgi, ja, nu, ko viņš tur moldi, ja, kaut kādas pamatas te iekšā mežā, tu tur dzīvosi. Ja. Nu, viņa vārdi bija pravietiski, jā. Tagad Pauguros iekārtota meža skola, bet Velga turpat netālu dzīvo mājiņā, ko viņai uzbūvēja tēvs. Un tā es vienkārši, nu, arī atnācu šeienām un sāku, es biju bezgalīgi laimīga. Šī, nu, šī vienkārši mana vieta, nu, man ļoti paveicās. Kad Velga sāk strādāt dabas takās, viņa nezināja, kā rūpēties par meža zvēriem. Tad, kad es atnācu, tad bija viens cits cilvēks, kas ir papildus citiem darbiem, arī, nu, pabēra to ausu maisiņu cūkām un briežiem. Ja vairāk jau nekāda dzīvnieka, te praktiski nebija stīnas vēl kaut kādas. Bet tad tos visu uzticēja man. Un pats pirmais dzīvnieks, par ko man nācās rūpēties, bija vispār mednis, ko atveda arī Skrība Gunārs atveda. Viņš bija kaut kur Jaunielgavā atņemt cilvēkiem, kas viņi bija turējuši kaut kādu trušu būrā ar kaut kādām putrām barojuši. Viņš bija novārdus tur caurē, nu, tāds
kāds galīgi slims un man šeit tev mednis, ot, re, kur rūpējies. Atvaino, un tas ir, man ļoti daudz dzīvnieki ir atnākuši tieši tāpat pie manis kāds pirmais mednis. Man ir atvests, atnests, dažreiz cilvēki bija nolikuši vienkārši kasē, re, kur kastīte, lūdzu, tur ir iekšā viena alka, zaķis, labs, dajieb kas, ja, un rūpējies. Un man šeit dzīvojot, man bija jāsaprot, kā to tālāk darīt, kā rūpēties. Un, protams, un tā palēnām līgans dabas, nu, tad bija līgans mācība un atpūtas pārgas. Ja tagad ir līgans dabas tāks, bet mainies nosaukums, bet tu nav mainies. Tāpat, kā es arī saku, man ir ļoti daudz vadības mainījušās un kolēģi. Ja? Nu, un es joprojām esmu šeit un pamatos, es joprojām daru to darbu, ko es esmu vienmēr darījusi, rūpējos par dzīvniekiem. Par tiem, kuriem visvairāk vajag tādu papildu rūpi un zināšanas. Ja? Teiksim, mēs tagad esam trīs vērkopēji, ja? Un es strādāju tikai uz puslodz. Un ir arī citi kolēģi, kas, teiksim, laboja visus žogus un ceļus un visu, kur vajag kaut ko tā, ka es, it kā tā fiziskais darbs man ir ļoti maz, man veselības problēma dēļ, bet joprojām es, man, nu, šī ir mana vieta, es tur neko nevaru darīt. Velga bērnībā, protams, nezināja, ka nākotnē viņa ikdienā rūpēsies par dzīvniekiem. Bet sapnis par šādu dzīvi bija. Ziniet, tas ir tikpat mistiskā, es pateicu, ka atbraucot slīgat, nejot slapdaņķī pa pilsētu centru, es sapratu, ka es šeit dzīvošu. Arī bērnībā man tā bija. Mēs dzīvojām, es ar 6 gadiem sāku iet skolā, un līdz tam mēs dzīvojām tādā lauku mājā, kļaviņas pie meža. Vienā pusē bija meža, un tur bija lauki apkārt, bet tenīs laukos tālu varēja redzēt citas mājas. Un man bija kaut kādi 5 gadi, jo es protams, neatcerētos, ka man tad bija 5 gadi, bet es atceros, ka tas sapnis man bija tanīs kļaviņās, tanīs mājās, un ar 6 gadiem mēs pārcēlāmies centru sākiet skolā. Nu, tāpēc es to tā pamatoti varu teikt, ka man 5 gados to zināju. Man tur bija pat daudz apdzīvots. Es tur varu redzēt māju, tur nē. Man te nepatīk mazam bērnam. Man gribējās, man bija tāda vīzija, kad man apkārt, un es bieži par to vienu pati esot sapņoju, ka man, es dzīvoju mežu vidū, un ka man apkārt staigā pieredināti savais dzīvnieku, un vēl man bija suns un zirgs, protams, nu tā pie tiem bērnu sapņiem, ja, un, nu, un tā bija mana ideālā pasaule, it kā kurā es vēlēju eksistēt. Protams, es tad man nebija nekāda žoga, es arī staigāju pa mežu ar kaut kādu tur lūsu, es zinu, ja, un, nu tā sapņos un stirnu, nu mīlīt lācis, man Latvijā cik vispār lācis, tad vispār pa viņiem nedzirdēju, ja, tas, ka es staigāšu pa mežu ar lāci, ja, nu, man sapnis arī tāpēc jāsaka, ka man viņš bija 5 gados, viņš ir piepildījies pa 101%, ja tā var teikt, ja. Un tā bija tāda vēlme, bet saprotat vēl, nu, gāja gadi man tēvs, abi vecāki man skolotāji bija bijuši, ja, nu, tādi, nu, inteliģenti cilvēki, ja tēvs arī mācīja pa dabu daudz, viņš bija geogrāfs, ja, bet viņš braukāja apkārt pa skolām un pa dabas aizsardzību mācīja. Tā ka tas bija drusku tā mums ar brāli iepotāts, mūs ņēma uz upi makšķerēt, mums bija laiva Burtnieku ezerā. Es daudz gāju medībās. Kopā ar viņiem, ja tā, kad es to dabas pasauli biju diezgan tā kārtīgi iepazinusi, un tad bija, tad arī, nu, bija tās grāmatas, nu, Joy Adamson, ja, lauvas, kā viņa tur staigājusi, kā ar to lauvu, es lasīju, man tas likās kā tāds visu sapņu, nu, piepildījums, bet es kaut kā visu mūžu esmu labi zinājusi, kad es dzīvošu un būšu tikai Latvijā. Nu, pat, nu, šobrīd aizbraucu ārzemēm vispār nekas ņem un brauc, ja, bet tad jau bija arī padomu Latvija, man vecāki bija represēti, tās divreiz izsūtīts, tā ka man jebkādu nokļūt ārzemēs jau bija aizmirst, ja, tādu lietu. Bet vienalga, es kaut kur man bija tāda zināšana, ka es būšu un būšu tikai Latvijā. Un tāpēc mēģināju to lauvu Latvijā, nu, tā kā neiet krastā, vai ne? Nu, ko te, nu, kaut kādu stīnu, ziniet, kā jau mēs, mūsu latviešu cilvēki aug bērni. Nu, mēs par tiem zīloņiem un par tām lauvām, ja, un par visiem tiem un delfīniem, un es ko, a, kas mums, nu, kas mums, mums taču nekā nav. Un es arī tā pat tās augu atklāt, sakot, man likās, nu, kas tam mums tik neinteresanti, ja, bet tad es iemācījos tos Latvijas dzīvniekus tā kā mīlēt, un tas sapnis, redzat, nu, no tiem 5 gadiem jau palika manī, ja, un te, ka es atnācu šeit, man ļoti bija tā vēlme izveidot saikni kaut kādu ar visiem dzīvniekiem putniem, kas nokļūt
manā aprūpē, jāsaka. Un līdz ar to, nu, tas bija, saprotat, man nebija tā, es nekad neesmu šo darbu pildījis kā darbu, pa ko saņem algu. Tikai es atnācu uz Pauguriem dzīvot, man bija tāds zēt, ka es pati esmu mieru piemaksāt. Tik ļaujat man šeit dzīvot, es piemaksāšu jums. Saprotat, man nekād nav bijis tas, kad, nu, kad nauda, es te nestrādāšu, ja man nebūs tas, man tas nav līdz šim brīdim. Protams, tev vajag kaut kādu naudiņu, lai tu vari apģērbties, paēst, jā, man tagad veselības tādēļ, man es nevaru bez mašīnas, jo es nekur nevaru aiziet, jā, bet tas ir bijis ļoti pakārtots, es visu dzīvnieku, un, bet ja man tanīs 5 gados, ja man manos 15 gados vienalga būtu, kāds teica, ka es esmu brīvs, staigājis pa mežu, es staigājis ar lāčiem, es esmu staigājis ar vilku, es esmu staigājis ar lūsi, es esmu staigājis ar aļņiem, ar meža cūkām, ar stirnām, ar briežiem. Saprotat, tas viss manai mašīnai no muguras lidoja stārķis, jo es viņu izaudzināju. Tas ir ļoti garš stāsts, ja, stāsts pa Toļiku, ja, jo viņš, kā, viņš bija vesels, kā viņš izauga, kā es viņu atstāju dabā, nevis apgriežot spārnus, bet iemācīju, lai viņš dzīvo, lai viņam ir iespēja dzīvot brīvībā. Un tad viņš Gausmalā un pie prāmi dzīvoja, un es katru rītu viņu braucu barot, un viņš atšķīra manu mašīnu no citām, viņš atpazina, viņš lidoja līdz mašīnai, nosēdās, pabaroja, tad visu dienu viņš dzīvoja brīvībā, un saprotat, līgatnieši viņu iemīlēja. Tas nebija Velga stārķis, ko viņa tur kaut kur ir mežā izčubinājusi. Tas bija visa līgatnes stārķis, jo man skolotāja teica, ka bērni, nu, bosiki bērni, zēni, viņi rokas liekas, bet nevis, lai iet makšķerēt, bet salās konzervuģā iet Toļiku barot, ja? Man zvanīja, ka Toļiks palīdz man te zemenes paravēt, ja? Toļiks man palīdz mašīnu remontēt servisā, saprotiet, tas bija līgatnes starts, kurš visiem bija ļoti dārgs. Man, starp citu, vakar veikalā, es biju, tur bija veca sieviete, un viņa saka, kur tagad tas stārķīts, kā viņam klājas, ja? Saprotiet, tā atmiņa palikus, nu, protams, rudenies viņu es sarunāju viņam kūtiņu, jo viņš neatrada baru, pa vēlu viņš sāka lidot, un viņš pārziemoja kūtiņā. Nākamā pavasarī mēs viņu apgredzenojām Zemgalē, tas jau bija, un palaida plašumā ar gredzenu, un viņš tur kādu mēnesi vēl bija pie viņiem nodzīvojis, atvedis Toļieni, kā mēs smējāmies ar otru stārķi pie tās mājas, ja? Un aizgāja brīvībā. Ja, tā ir pareizā rehabilitācija, ko mēs sakam par dzīvnieku, ka tu atdod viņu atpakaļ dabai, vai ne? Nu, kur vēl vairāk sapņu piepildījumus, ja, kā man? Man ir tiešām pamats teikt, ka man bija ļoti, ļoti laimīga dzīve. Ļoti. Velga uzskata, ka ir jāizvērtē, kad cilvēkam iejaukties dabas norisēs un kad nē. Katrs gadījums ir ļoti individuāls, jo es gribu tā teikt, tagad līdz ar to telefonu laikmetu, ka katram bērnam, pat ir mobilais telefons, man ļoti bieži cilvēki zvana, vot mēs esam mežā, jā, lasam murķeļus, te guļ tāda stirniņa, bet es jau viņu atstāju, lai viņu guļ, vai ne? Jā, es dodu konsultāciju pa telefonu, viņa man apraksta apstākļus, viņa atstāja. Tagad jau cilvēki, man gribas tā teikt, sabiedrība ir diezgan izglītot uz to, ka nevajag jaukties dabas norisēs, kādas viņas ir dabā. Tenī pat laikā mašīna brauc, uzbrauc virsū saskrienas ar vienalga putnu dzīvnieku, da jebko, ja? Viņš vēl ir dzīvs. Kā es vienmēr saku primārais, nogādāju to dzīvnieku pie vetārsta. Lai vetārs profesionāls var novērtēt, vai viņš ir dzīvotājs vai nav. Jo, teiksim, tādam pašam stārķim, ja viņam būtu kājai vaļējis lūzums, nu, viņš nav vairs dzīvotājs nekādā veidā un nekur, tad ir humāni, paņem viņu iemidzini, ja? Lai viņš nesāp, lai viņam nemokās, lai viņam nav no bada jāmirst, bet nedrīkst atstāt manā prātā dzīvnieku būtu bezpalīdzīgā situācijā nomiršanai. Ja tu esi pats vainīgs, ne tikai mašīnas, ja, es saku kūlu dedzinot, tad iepinās dažreiz cilpās, dažreiz kaut kādās ir ļoti bieži, tāda riesta laikā, kad ir īpaši arī briežiem, viņi uz ragiem satinās visādus vadus, nu viss atkritums, ko mēs piegānam pilnu mēžu, ja, nu kaut kā viņam ir jāpalīdz no tā tikt vaļā, ja, ir zaķēni, kas ir iekrituši, teiksim, bedrēs iekšā. Nu, kaut kādā bedrē iekrīt, ārā viņš netiek. Kur tu to vecāku vairs viņam atradīsi, kā tu atdosi, ja? Stirnēniem ļoti daudz sapļauj. Ļoti daudz stirnēnu sapļauj. Nu, tā ka šajos gadījumos vajag mans uzskats obligāti, vajag palīdzēt, ja? Bet tenī pašā laikā, vat vienkārši ejot, ieraugot, kā tas stirnēns te guļ, paskatamies pa labi, pa kreisi mammu neredzam, ja? Kaut gan neviena stirnu mamma nenāks klāt bērnam, ka viņš guļ, ja? Nu, mēs viņu nesam, ņemam padusē, nesam mājā, viņš ir pazudis.
Tāpēc man gribas teikt, ka katrs gadījums jāizskata individuāli. Nu, un tikai zinātājs var pateikt, nu, ko tādā brīdī darīt. Jā. Velga stāsta, ka ir robeža, kad dzīvniekam esi draugs un kad mamma. Man igauņu draugi, kas atbrauc toreiz, ka Ilzītei bija 6 nedēļas, atbrauc palīdzēt, un tad viņa tā kā jau vēli braukos pie manis, un tagad es esmu kreņķējusies pārdzīvojusi, viņa man ļoti pareizi pateica, viņa saka, Velga, kur ir tava problēma? Tu viņiem jūties kā mamma, bet tu drīksti būt tikai draugs. Un tas ir tā niance, ja, ka tev, nu, jo tu pieķeries. Tu pieķeries pa daudz, un tad līdz ar to tevi pārāk sāpīgi, un tu vari arī izdarīt kaut ko nu, sliktu tam bērnu, nu, tam dzīvniekam, pa viņu rūpējoties. Nu, tā ir jāzina tā robeža. Bet, nu, primāri jau ir tā, kad, redz, ar ko man ir ļoti paveicies, redz, māku iekārtoties, kā es smejos. Līgatnē, jo šeit tos dzīvniekus var turēt, un viņus var turēt, teiksim, māļiņu voliers ir 5 hektāri liels, ja. Viņi iet, viņi staigā, viņi kur tu gribi, un tā, kad tās attiecības tu veidu arī daļēja tādiem kā brīviem dzīvniekiem, ja? Tu viņu nekad nevar mājā veidot, jeb arī, nu, kur cilvēks mājās turētu alni, ja? Tas būtu bīstam viņam pašam, bīstami kaimiņam, bīstam tam pašam alnim, ja? Un līdz ar to normāli cilvēki nemaz šādas attiecības nevar izveidot, ja? Tas ir šādās vietās kā šeit. Nu, zooloģiskie dārzi ir savādāk. Tur tas būrīts, nu, kāds nu viņš ir, ja? Nu, tur tas dzīvnieks, nu, kā saka, nu, kur viņš aizies, tev tās attiecības viss savādāks. Man jau tādās ņēma privilēģija. Un tāpēc arī, nu, kad es lieku draugos tās galerijas, kas cilvēkiem tik ļoti patīk, ja, un tad man daudz tā raksta, o, mēs tagad visi, mēs braucam uz līgatni, kur jums, kad tu iesvēri labāk apskatām, mēs gribam ar tādas bildes, nu, mani diemžēl jāsarūktina, ja, jo tādas bildes, kā es varu uztaisīt, nu, viņi nedabūs, ja, no šeienes viņi var fotografēt uz to alni arī tad, ka viņš te būs, ja, man jau ir tas, kad es esmu, teiksim, tam Fredi mamma, es eju iekšā, es viņu fotografēju, kā gribu un cik gribu, man blatu būšana, kā es saku, blatu būšana, ja. Un tāpat pie tiem lūšiem, ja tagad cilvēki var atnākt, mums tagad pašlaik tieši lūšu volieru žogu rekonstruēt tā, ka šobrīd lūšu ieraudzīt vispār ir problemātiski, ja. Nu, tā ka, nu, tās visas attiecības, nu, man ir, man es to varu, ja, bet tādi cilvēki, nu, tad viņiem jānāk strādāt kādā šādā vietā, ja, tad to saskarsmi veidot, jo dabā, nē, dabā, vienīgi tā, nu, ziemās man arī cilvēki, kas lūdz konsultācijas un teikt stirnas, ko piebarot, ja, jeb arī tur ir tie saucieni, nu, kā bija internetā pāris gadus atpakaļ, cilvēki mīļie, Daugavā mirst gulbi kaut kādi, paši barojuši, viņi palikuši tagad nebaro, pērkam, izpērkam, veikals pils no baltmaizēm, ja, čupām vedām, ja, nu, tas ir tas pats, kas ēž uz pavasari agri, viņi pamosās, mēs pienu barojam, ja, es, starp citu, man viens priekšnieks, viņš tagad jāizgājas gulēt, ja, bet, nu, es te saku, es tam esmu mamma, tam esmu draugs un tam līdzīgi es man viennozīmīgi priekšnieks, ja. Un arī, teiksim, tos ēža bērnus, ka mēs aiz savus nezināšanas, it kā tā vēlme cilvēkam ir pareiza palīdzēt, bet mums jāzina, kā pareizi palīdzēt, ja. Jo dabā nav baltmaisa gulbim, ja, viņš augēda, es labāk salātu lapā aiznes bābulus arī vētu, nu, pa piemēram, ja, viņš pavisam citas lietas ēd, ja, un ēzim arī pienu, nu, kur viņš dabā pienu dabūn, ja, un es kā vienmēr pēžiem saku, ja viņi nāk reizi dienā, nu, teiksim, laukumā aizgotiņu slaut, siltu pieniņu, saimnieci ielē, visi labi, ja, jo pārējo laiku viņš ies saubarī bēst, bet ja viņš ir pavasarī agri pamodināts vien otrā iemesla dēļ novārdus no ziema, un mēs tagad liesim tik to pienu, viņš nomirs, vienkārši nomirs, tāpēc, nu, tur jālūdz ir padoms. Velga, lai palīdzētu dzīvniekiem, ir pat slaukusi aļņu mammu. Es esmu izaudzinājusi tā, nu, aļņiem, nu, kā lai saka, no pirmām dienām, nu, bijusi aļņiem tā kā mammas vietā, nu, pār pa 10 noteikti. Es tagad ātri nepateikšu, cik to skaitu. Un man bija tā, ka es izaudzinu aļņu gotiņu vienā gadā, un nākamā gadā man atved aļņu puisīti. Un arī izaudzinājumi puisīts vēl tāds jauns un tāds pusotru gadīgs, tikai, nu, mala ļēt, ka tur nekas, un salaid abi kopā, bet abiem es biju tā kā mamma, nu, tur ir tāds humors, ka tu salaid kopā dažādus dzīvniekus, kuri abi uzskata mani pa savu mammu, tad pašam visvairāk jāuzmanās. Jo viņiem ir tā psiholoģija, mana mamma, ko tu te lien. Un pēc būtības abi domā pilnīgi vienādi, ja? Un abiem, un viņi parasti sāk kasīties savā starpā, tad skaties, ka es vēl neesmu tur pa vidu, ja, tām attiecībām, kamēr viņi tur nostabilizējas, ja? Un bija tā, ka tenī nākamā gadā, protams, man nekad mūžā es negaidīju, nu kā nu palasat grāmatu, pusotrgadīgs Almas nekādus bērnus uztaisīt nevar, viņš jau pats maziņš, nekas tu nevar sanākt. Tenī
nākamā gadā vat saucerīt šī te meitenīte, Antiņš bija ļoti vārgs arī mīra nost un man arī teica, tu taču mīdzini viņu nost un ko to viņu ņemies un Antiņš un es visiem teicu pretī kolēģiem, saka pagaidiet, kurš tanī stikla kalnā uzkāpa un saprotat, vienkārši tā vēsture bija tāda diezgan, no Antiņš un stikla kalns bija pieminēts bieži, ja? Un tad tagad, kad nākamā gadā pie manis atnāk tā līnīte un es skatos mīļā pusulī, viņi taču ir dzemdējuši, nu, no kurienes, es domāju, arī tad bija citā volierā, bet, nu, viņš bija pietiekam liels, kad pusotru hektāru, un es domāju, kur viņi atnāc, no kuras puses, zin, eju, skatos, guļ, nu, beigts, nu, loģiski, nu, kā Antiņš, kurš vispār pusauds, redz, kā viss notiek, mamma nav klāt un neskatās, vai ne, viss notiek, jā, un es domāju, nu, kad, nu, skaidrs, nu, viņi tur nebrīvē, un te abi jauni, ka tur beigts bērns piedzimis viss kārtībā, bet man jānes viņš ārā. Un, nu, laikam es biju pēdējā sekundē, jo viņš gulēja tiešām nekustējās. Un es kā paņēmu viņam kaut kāds burbuls, kurkuls, kaut kas tur atgāja tam nualnēns. Viņš tomēr diezgan liels arī tikko dzīmis. Un viņa sāka tā kā kustēties. Nu, un es tur noliku zemē, nu, resti vaizvedu Antiņu apakaļ pie stinā, nu, tā atstāja mammu, bet tagad, saprotat, pirmo reizi, kopš līgatne bija, man bija tas gadījums, ka mani aļņu mamma, kurai ir mazulis. Protams, es viņu varēju paņemt nost, mēģināt pati audzināt, man bija jau pieredze. Nu, vienalga, tur ar vitamīniem, zālēm, bet saprotat, tas bija pirmā reize, ka reku ir alnēni un reku ir bērns, un man ļoti gribējās saglabāt to saiti starp mammu un bērnu, ka pati audzini, ja? Un viņi bija piedzimusi tādā, nu, pie strauta, tāds stāvs ar stāvām malām, tāds ziņš strauts, kurā, ja viņi iekristu, viņi tur noslīgtu, ja? Nu, tādu, un es sapratu, ka man jāpanes nost, un es jau arī tā skatījos, bija dzirdējis grāmatās, ka alnenē, ka tikko dzimst bērnu, tā tu neies klāt, lai arī, kā saka, mana meita, bet es viņu nesot nost, līnītājs iet uz otru pusi, tu to bērnu paņem, pati rūpējies, es lamādamās eju atpakaļ, tavs bērns tev būs jārūpējis. Nu, tur bija sarežģīta audzināšana, bet viņa, tas mazuls nevarēja nostājot uz kājām nemaz. Vispār nemaz. Lai alnene vispār pabarotu mazu bērnu, viņa tā kā pietupjās. Nu, arī guļot var pieiet, nu, dažreiz klāt, ja, bet tur mazam, nu, viņam ir jāspēj pieiet pie tās mammas, kaut vai gulošs un to pieniņu tagad zert. Nu, viņš nevarēja neko darīt. Bet par cik es gribēju to saitni, es darīju, es nekad nebiju neko slaukos, man vispār kolēģis, viņš skatījās, kā es tur pa to muļķojos, pa to volieru, viņš saka, Velga, bet, nu, tu pamēģini slaukt, kā? Nu, neko nezinu, saka, nu, kaut ko tur, es kaut ko rauju, skatos, mīlīt, viņiem ir, jo viņiem cits instinkts jau ir, un Tad aizbraucu uz māju, paņēmu plastmasu to glāzīti, paņēmu šļirci plastmasu bez adatas un kaut ko tur, nu, vairākas ēdam karotes es tur saslaucu. Un tad ar to šprici, jo tas bija alnenes pirmpiens, devu mazā mutē. Protams, es dabūju arī paralēli govi atradu, kurai arī, nu, teliņš ir dzīmis tanībšā dienā, un devu pa druskai arī to teļu pienu klāt, nu, kādu nedēļu mēs tā ņēmāmies. Lai tas bērns, nu, tā ka viņš bišķi apvēlās, bija spējīgs nostāvēt kājās, ja, tad viņa varēja iet un dzīst māmu, un es visu laiku biju klāt kā vecmāmiņa. Jo, nu, ja tētis ir, nu, mans, nu, dēls nosacīts, saprotat, kā es lietoju tos apzīmējumus, ja, aļņu dēls un aļņu meita, tad es pilnesinīgi vecmāmiņa, tā vat bija salds arī. Mija, mija, nu, reci, nu, mījums, mamīte iedeva, nu, reci, nu. Oh, tā te ir mana ģimene. Te es esmu vecmāmiņa, te es esmu mamma, bet vispār man ir aļņi, kur ir, kā es smējos, arī maz un vēl maz bērni. Velga novērtē to, ka dzīvnieki viņai uzticas. Ir tā, ka dzīvnieks, viņš ir tieši, viņš ir atklāts. Nu, un līdz ar to, tāpēc varbūt izveidojas tas uzskats, ka viņi nemānās un nepiekrāp. Jo dzīvnieki nespēja vienkārši no dabas būt divkosīgi. Nu, viņi to nevar dabūt. Viņi visu ņem, viņi novērtē situāciju un reaģē pareizi, ja? Un tas ir tāpēc arī tās attiecības ir tikai tādas. Es to izbaudu kā balvu, kā tādu dāvanu. No tā, ka dzīvnieks uzticas man paliek no mans, kad es tik daudz nozīmēju viņa acīs, nu, tā uzticēšanās, ja? Jo teiksim, ar to pašu mūsu lūšu tēti Inci, kas, ko mums atveid no Igaunijas, man pusgadu vajadzēja ar to panākt, būt tur tas laba. Viņš ir ļoti tāds tramīgs un iet
tā kā nost un no cilvēkiem slēpjās un tāds atturīgs ļoti. Un, lai viņš spētu man noticēt, ka es nedarīšu viņam pāri, ka es viņam nedarīšu neko sliktu. Un saprotat, visus tagad tos pēdējos gadus es to izbaudu, jo viņš vienmēr zina, ka es viņam būšu pietaupījis kaut kādu našķīt, ka es staigāju bolierā. Viņš atnāk pie manis, viņš neuzbāžās, Leonora, teiksim, tu man dosi pa labam, ja būs jāatņem. Viņai ir tāds lūša mammai, ja viņai ir tādas tās attiecības. Ja? Ints, viņš ir ļoti zolīts, viņš atnāk, viņš pienāk pie manis, viņš sēž mierīgi gaida. Viņš ar, pateikšu, tos mūri kā kaķis astīti patirināt. Ja liels kais lūša teica, es ņem iedot, teiksim, to gumosu, viņš neies prom kaut kur drošībā nolīst. Viņš ēd turpat, bet muguru vienmēr pagriež pret mani. Bet pats citrāmīgi skatās, vai nav kāds troksnes mašīna, cilvēks nenāks. Muguri pret mani, muguri drošībā. Es sargāju viņu muguru. Saprotat, tas man prasīja pusgadu. Es ļoti augstu vērtēju šīs attiecības. Man tā ir balva. Nu, es to tā ir man pildi mana laimes sajūta. Ja? Tas ir šāda veida uzticēšanās. Un tas ir, nu, es to lūstu tās par piemēru, jo viņš nav man izaudzināts no šitāda vecuma. Es viņam absolūti neesmu mamma. Ja? Tās ir attiecības, kas ir veidojušās. Bet, protams, nu, es to esmu vēlējusies un es to uzticības iegūsi. Ja? Nu, Ja te nāk strādāt vienkārši ķeksīši pēc, tāpēc, ka tu esi iebērs to auspainu un aizgājis, nu, tad jau man savādāk šeit ir tas. Tomēr viņas uzticēšanās dzīvniekiem ir atkarīgi no iegūtās pieredzes. Te nav runa par uzticēšanos, te ir vairāk runa par zināšanām un pieredzi. Jo es uz dzīvnieku skatos, es zinu, ko es kurā brīdī drīkšu darīt, kas man ir droši darīt un kas man nav droši darīt. Nu, tās ir akali, man jāsaka jums zināšanas. Un teiksim, tas pat attiecības, kas bija Fredi, ja, es katru kustību, es zinātu, es, nu, to nekad nedrīkst ne demonstrēt, ne darīt. Es jums varētu dažas kustības darīt, kas momentā izprovocētu viņu uzbrukumu. Un es varētu arī jums pastāstīt, kādas kustības man jādara, lai novērstu viņu domas no jebkāda uzbrukuma. Tās ir pieredze, tā ir zināšanas. Un to ļoti grūti iemācīt cilvēkam, kas no tā ir nost, jo tas ir kaut kā, nu, tas jau iet uz izjūtu, sajūtā ir, nu, saprotat, ja es esmu tur pārba 10 taļņiem meitenes puikas izaudzinājusi, ja, nu, tas ir, no kļūdām arī es esmu mācījusies, ja, nu, kaut ko vismagāk saka, es no gūbjas cietusi, ja tā objektīva padomā, bet tas ir, tā ir pieredze. Tur es iešu to darīt, to es nedrīkšu darīt, nu, man tagad arī saka, ej, ar lācu, tu taču pademonstrēsi ar Ilzīti. Man to cirku nevajag, ja? Ilzīti pat nezina tādu vārdu nedrīkst, ja? Viņa nezina, ka viņa nedrīkst man kost, ja mani plosīt. Viņa vienkārši to negrib darīt. Un tas ir arī, tas ir daudzu gadu laikā izveidot tās attiecības. Protams, man būtu es varētu iet volierā, es varētu viņu tur būt kopā un iznākt ārā. Bet tas jau ir risks, kurš man galīgi nav vajadzīgs. Tāpēc es to vienkārši nedaru. Savas zināšanas un stāstus par kopā ar zvēriem piedzīvoto Velga labprāt stāst arī citiem – bērniem, pieaugušajiem, visiem, kuriem ir interese būt harmonijā ar dabu. Ja man jāizvēlas personīgi, es labāk esmu šeit volierā kopā ar aļņiem, nevis braucu kaut kur, jā, ar, nu, godīgi pateikšu, tās ir manas personīgās izjūtas, bet tenī pašā laikā, es esmu pēdējā laikā sapratu, ka ir ļoti svarīgi, varbūt šobrīd pat svarīgāk nekā man būtu tiem aļņiem, ir tas, ja es kaut ko varu dot cilvēkiem, jo, teiksim, jā, es esmu tur stāstījusi vienalga tur pamatskolas bērņiem, man ir bijis tā, ka meitenīte pienāk klāt un viņa saka, visas šodien izlēma, es būšu zvērkope, jā, ja man 10 gadu vecs puisīts uzdāvina bildīti un otrā pusē uzrakstīts, nu, paldies, jā, un kas tur vēl bija uzrakstīts, bet tā doma bija tāda, es arī, kad būšu liels, vēlos draudzēties ar dzīvniekiem, kā to darat jūs, 10-gadīgs puisīts, jā, tas jau nozīmē, ka mans darbs nav bijis veltīgs, jā, jo pamatā dzīvnieki, viņi iztiks arī bez manis, jā, ja arī dabiski atlaba, vienalga, viņi iztiks, bet, ja es varu mainīt kaut vai daļas cilvēku domāšanu, uztveri, attieksmi pret dabu, apkārt, mans mūžs nav bijis velts. Tagad ir tās veselības problēmas. Man gribētos, ja man viena vēlme ir, man nav svarīgi, cik es ilgi nodzīvoju. Es esmu visu paveikusi, kas man bija jāpaveic. Bet, lai to atlikušo daļu es varētu būt spējīga fiziski aiziet pie tā aļņa, aiziet pie tā lāča, pie lūšiem, pie stirnām. Nu, būt kopā ar dabu, ja? jo nu, tas tā būtu tā man sapnis, cik man ir atlicis, lai es varu būt kopā ar mežu.